Šodien un rīt Latvijas Nacionālajā bibliotēkā norisināsies ikgadējais drošības un ārpolitikas forums Rīgas konference. Kopš 2006. Gada konference ir viena no svarīgākajām diskusiju platformām par drošību un ārpolitiku Baltijas jūras reģionā. Šogad uzmanības centrā dažādi temati, piemēram, gudri vadītas kara laika ekonomikas perspektīvas Eiropā, Eiropas drošība, transatlantiskā partnerība un tā stratēģija kara pierobežā, NATO nākotnes plāni un vēl citi temati. Šorīt uz interviju mums pievienojas Latvijas transatlantiskās organizācijas valdes priekšsēdētāja vietniece profesore Žaneta Ozoliņa. Labrīt. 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 Karstais temats ārpolitikā šobrīd, protams, ir arī Izraels un Palestīnas konflikts. Kā jūs uz šo konfliktu skatāties līdz 7. oktobrim, kad dienai, kad palestīniešu kaujinieku grupējums Hamas veids šādu negaidītu uzbrukumu Izraels virzienā no Gazas joslas, un kā jūs uz to raugāties jau pēc 7. oktobra? Jāteic, ka situācija Izraelā ir vienmēr tāda sprāksta bīstama. Un nekad jau nevar zināt, kurā brīdī kaut kas notiks. Un pašai esot vairākas reizes Izraēlā, atrodoties tur uz vietas, tu jūti, ka dzīve ir mierīga un kā nekas nenotiek, bet tās spriedz gaisā ir visu laiku. Bet tas, kas notiks faktiski pēc šī 7. oktobra, ja, šī situācija pirms un pēc, ir tas, ka mēs šobrīd esam eskalācijas fāzē, un ka var būt visdažādākie scenāriji, gan sākot no tā, ka faktiski norims šis konflikts, vai pareizāk sakot, tiek palikt zem tepiķa līdz tam, ka viņš eskalējas, un tas atstāja, protams, iespaidu ne tikai uz Izraelu kā tādu, bet tas atstāja iespaidu arī uz faktiski visu pasauli, jo mēs jau redzam palestīniešu protestus Eiropas pilsētās, redzam jau arī Francijas pieņemtos lēmumus, lai ierobežot šīs demonstrācijas. Tā kā faktiski tā situācija var būt kaut kur līdzīga tam, kā tas pat bija pēc 11. septembra situācija, kāda bija arī pēc teroristiskiem uzbrukumiem Eiropā 15. 16. Gadā. Tā kā šajā brīdī jāteic, ka drošība noteikti nenoies no pasaules skatuves, gan ekspertiem, gan politiķiem būs ļoti daudz darba jāpieliek, lai meklēt risinājumus. Par šiem iespējamiem scenārijiem arī turpinot, mēs nu pat arī vēstījām, ka Izraela gatavojas šim sauzemes uzbrukumam Gazas joslā. Karavīriem arī ir apsolīts, ka viņi varēs redzēt šo Gazas joslu no iekšpuses. Pie robežas jau ir sapulcēti karavīri, smagā artilērija un tanki, un arī atsevišķi mediju vēsta, nu, ka būšot iespējams tikpat asiņaini sauzums iebrukums kā pirms nepilniem 10 gadiem. Protams, jūs jau minējāt, ka šobrīd ir grūti prognozēt, un tomēr kāds jūsuprāt varētu būt tālākā konflikta eskalācija, ko mēs varam un ko varbūt nevaram prognozēt? To, ka šāda te ieiešana Gazas sektorā nebūs vienkārša un ka viņi būs bez cilvēku upuriem, tas, protams, būtu naivi. Jo tomēr šeit mēs runājam par kara situāciju un par Izraels atbildi tiem teroristiskiem uzbrukumiem, ar ko tai bija jāsaskarās. Un šie ļoti lielie civiliedzīvotāji upauri Izraels pusē faktiski arī nosaka to toni un to veidu, kā šī ieiešana varētu notikt. Tajā pašā laikā Izraela tomēr rēķinās arī ar iespējamo starptautiskās sabiedrības reakciju, un arī tomēr tā ir armija, kurā ir savi principi un kur arī ir kaut kādi šie atbildības kritēriji. Un es domāju, ka Izraels armija darīs visu iespējamo, lai šie upuri būtu pēc iespējas mazāki. Tas, protams, neattiecās uz pašiem teroristiem un viņu organizētājiem un vadītājiem, bet prognozēt to, ar ko tas beigsies, ir ļoti grūti. Bet es domāju, ka tajā pašā laikā mēs redzam to, ka tas veids, kā notiek gatavošanās, un arī tas pats, kas bija redzams vakar panorāmā, tiek pielietoti arī samērā moderni ieroči, ja, kas nu, vismaz dot cerību, ka cilvēku upuri būs pēc iespējas mazāk. Ja tādā plašākā kontekstā par to, kas vēl stāv līdzās šim konfliktam, ko var teikt par Irānas lomu un nostāju? Un šajā brīdī Irāna, varētu teikt, tā klusībā noteikti priecājas par notiekošo, jo Irāna ir ļoti svarīgi saglabāt savu ietekmi reģionā un spēlēt šī reģiona vienu no tādiem spēles noteikumu noteicējiem. Ja? Un es domāju, ka Irāna
tieši, protams, neiesaistīsies, bet darīs visu iespējamo, lai šo konfliktu pēc iespējas ilgāk uzturētu tādā karstā stāvoklī. Tad tieši iesaista nebūtu. Šaubos vai. Es ar citu arī augstākās Eiropas Savienības institūcijas starpā nu, dažādu viedokļu amatpersonām, piemēram, arī Eiropas Savienības augstākais diplomāts Žuzeps Borels izteicies, nu, ka vienīgais tas ilgtermiņa risinājums izrēliešu un palestīniešu konfliktam ir divu valstu izveide. Tas, protams, nav šīs dienas jautājums, bet nu, tādā nākotnes formā lūkojoties, vai tas varētu tiešām palīdzēt novērst tādu to, ko jūs sākumā teicāt, tas sprāgdienu bīstamais, tas efekts nākotnē, vai to, tas varētu palīdzēt novērst to, kad ir izveidotas divas valstis? Divu valstu izveidas princips, viņš jau faktiski kā tāds lozungs pieliks pie sienas ir ļoti ilgu laiku. Taču problēma ir tā, ka gan palestīnieši, gan Izraels puses skatās uz šīm divām valstīm no dažādiem skatu punktiem, un tās robežas katru redz savādāks. Un līdz ar to ir labi, ka ir šāds mērķis, un faktiski abas puses arī atzīst, ka tas būtu nepieciešams. Starptautiskā sabiedrība arī liek visas pūles, lai šo skaisto mērķi ievērotu, bet tas ceļš līdz tam ir ārkārtīgi garš. Jo kamēr Hamas grupējums nav iznīcās, to vispār nevar izdarīt, vai ne? Tieši tā, tieši tā. Un pirmkārt jau ir diezgan liels pretrunas pašu palestīniešu vidū, un arī panākt kaut kādu tādu skaidru, precīzu rāmējumu, ja šai situācijai ir ārkārtīgi sarežģīta. Un vēl paturpinot par dažādiem starptautiskiem viedokļiem par šo izveidojušos karu, kā jūs vērtējat ASV prezidenta Joe Bidena vizīti? Es domāju, ka tā bija likumsakarīga un nu, tādu strateģisko partneru starpā pastāvošu labu attiecību, normāls un pat varētu teikt tikai likumsakarīgs žests, jo tādēļ, kā ASV ir Izraels strateģiskais partners un vienmēr ir iesaistījusies gan sarunās, gan arī palīdzējusi, protams, ar bruņojumu, ar dažādām politiskām iniciatīvām. Tātad, ja partnerim ir sarežģīti un ir vajadzīgs atbalsts, tad, protams, šāda vizīte ir likumsakarīga. Es domāju, ka arī tie vēstījumi, kurus Baidens atklāta pauda un skaļa pauda gan mediju klātbūtnē, gan arī Izraels politiķu klātbūtnē, manuprāt, viņi bija ļoti līdzsvaroti un tik tiešām cerību viesošie, ka Amerika tomēr arī kalpos kā tāds līdzsvarotājs. Vai tie varēja būt tādi skarbāki un tādi skaļāki, nu, ņemot vairāk, ka tomēr nākamgad ir ASV prezidenta vēlēšanas? Tāpēc šoreiz varbūt bija tādi līdzsvarotāki un, kā jūs sakāt, cerību pilnāki? Redzat, ir jāņem vērā to, ka ASV prezidenta vēlēšanas un ne tikai prezidenta vēlēšanas, bet vispār ASV ārpolitika ļoti tiek ietekmēta no ebreju lobby puses. Un arī, protams, Izraela ir ļoti liels vērotājs visā šajā situācijā. Un praktiski nav nevienas vēlēšanas, kur netiek diskutēts par lobby ietekmi uz vēlēšanu rezultātu. Tā kā pat neatkarīgi no tā, kāds būtu viņa personiskais viedoklis, ASV pozīcija ir tāda. Un viņš kā līderis, kas arī gatavojas vēlēšanām, arī spēlē šo līdzsvarojušo pozīciju. Tas būtu pārāk riskanti arī viņam kā kandidātam, kas pretendēs uz nākamo termiņu, pēkšņi nāk klajā ar vienu vai otru drastisku paziņojumu. Vēl būtisks jautājums, kā šis konflikts starp Izraelu un Palestīnu ietekmē situāciju Ukrainā un secīgi arī no tā izriet, nu, kā tas ietekmē Latvijas drošību? Redzat, ir tā, ka ja mēs skatāmies uz starptautisko drošību kopumā, ja, es ļoti ātri nonākšu līdz atbildēm, tad tā ir nu, tā kā tāda cilpa apkārt pasaulē. Ja, un tā cilpa, jāsaka, ka diemžēl savalkās arvien ciešāk un ciešāk. Un tas nozīmē to, ka ik viens notikums, kas notiek vienā vai otrā pasaules valstī, agri vai vēl, viņš nonāk arī līdz Latvijai. Un šajā konkrētajā brīdī mēs nevaram teikt, ka ir tieši efekts. Bet jau parādās vieni vai otri nu, tādi brīdinājumi zvani, kā piemēram dažādie viedokļi Eiropā. Un Latvijai būs jāpozicionē sevi šajā dažādo viedokļu gūzmā. Mēs redzam to, ka Air Baltic jau līdz gada beigām pārtrauc savus lidojumus. Mēs redzam to, ka ir šie nemieri Eiropā, kuri varbūt nav tādā lielā apjomā paredzam prognozējumu Latvijā, bet tikpat labi, kādi avantūristi, kādi radikāļi var izmantot šo situāciju, lai
nu, es nezinu, kaut vai atkal radītu kādu apjukumu sabiedrības vidū vai ar kādu kiberuzbrukumu vai ar kādu ziņas izpaušanu vai izsūtīšanu, kā piemēram tas bija Latvijas skola un bērndārs gadījumā. Ja? Tad mēs nevaram būt brīvi no tā, ka kaut kādā vienā vai otrā formā tas nenonākt arī līdz Latvijai. Un viss svarīgākie drošības un ārpolitikas aspekti arī šogad Rīgas konferencē. Jā, tieši tā. Visdažādākie aspekti, un jūs jau pieteicāt šajā sižetā, bet es gribētu burtiski arī tādos dažos teikumos pateikt, ka viena lieta ir šī oficiālā programma, ar kuru var iepazīties un redzēt gan dažādo dalībnieku, gan tematu klāstu, bet šogad arī ir ļoti bagāta tā saucamā blakus programma un arī nakts sesijas, kuras kā reiz runā par tādiem varbūt mazāk tradicionāliem jautājumiem, kā piemēram sievietes miers un drošība, kā piemēram jaunās aizsardzības industrijas, un to lomu transatlantiskajā drošībā. Šogad ir ļoti daudz interesantu tematu un ļoti daudz interesantu arī ekspertu. Un galvenie no šiem tematiem varbūt vēl kādu jautājumu, kas tiks apskatīts konferencē, varat ieskicēt? Tradicionāli mēs konferencē daudz runājam par Eiropu, bet šogad mēs runāsim ne tikai par Eiropu, cik tā ir cieši integrēta un kā tā skatās uz pasauli, bet mēs runāsim par to, kā Eiropa stiprina savas aizsardzības spējas un cik nopietna Eiropa ir pati par savu aizsardzību. Un šis temats ir vienmēr palicis tā kā otrajā plānā un mēs viņu izceļam priekšplānā. Un vēl man gribētos piebilst to, ka kā vienmēr mēs runāsim, protams, arī par Ukrainu un Krieviju, bet šoreiz mēs runāsim par Krieviju kopā ar Krievijas pārstāvjiem, ar tiem cilvēkiem, uz kuriem attiecās šīs Krievijas jaunās impēriskās ambīcijas. Un tātad šis temats par vecajām un jaunajām Krievijas impēriskām ambīcijām, manuprāt, ir ļoti nozīmīgs, vai tas būtu Ukrainas gadījums, vai arī tie draudi, kas tie var izteikt Armēnijai, vai tāpat Krievijas darbība tais pašos Balkānos un Moldovā, kuras stāv rindā uz dalību Eiropas Savienībā. Tā kā faktiski, jāsaka, es varētu šeit laikam kādu stundu jums norunāt. Diemžēl, ēter laiks mums nav tik ilgs, jā, bet lai noteikti izdevusies Rīgas konferences, jo skaidrs, ka drošības aspektā daudz un dažādi svarīgi jautājumi un izaicinājumi. Paldies, Šerita, par